Visi grib inženierus. Ar šādu sauklu pēdējos gados sev ir pieteikusi Rīgas Tehniskā universitāte. Un tas ir pamatoti, jo arī darba tirgu uzņēmēji uzsver, ka ikdienas saskaras ar kvalificētu speciālistu trūkumu. Studēt Rīgas Tehniskajā universitātē nav viegli, tas ir izaicinājumiem pilns laiks ikvienam studentam, taču iegūms atsver visas grūtības, jo saņemot diplomu, tas ir kā garants veiksmīgai karjerai. Mašīnzinību transporta aeronautikas fakultātē mēs apmācam 20 dažādās studiju programmās. Šobrīd tieši notiek akreditācijas process un dažām no studiju programmām, tātad mainam arī nosaukumu, piemēram, bijušā transporta sistēma inženierijas programmas vietā mums parādās aerokosmisko sistēmu inženierija. Tehniskā universitāte sagatavo šo speciālistu, tāpat arī dzelzceļa transports. Nu, otrs virziens, lūk, lai transports varētu veiksmīgi braukt, mums vajadzīga mehānika, jā, tāpēc tur mums vairāk studiju programmas. Mašīna aparāta būvniecība, mehatronika, inženieru tehnika, mašīnu būva, kurā dažādos līmeņos studenti apmācās mehānikā. Un tālāk ļoti interesanta programma atkal, ja mēs runājam par iekšdedzes automobīļiem, tad siltums ir šobrīdēja automobīļa pamats, lielajaudas automobīļiem joprojām benzīna un dīzeļdzinēji. Un tādā šeit arī ir programma siltuma enerģētika siltuma tehnikas, pēta gan teiksim, sadedzināšanas procesus, un tāda specifiska programma medicīnas inženierija un fizika, kurā mēs apmācām speciālistus, kas var veikt dažādas diagnostikas procedūras un terapijas procesus, palīdzot ārstiem. Un viena no programmām vēl papildinoši ir industriālais dizains. Šis industriālais dizains arī ir pieprasīts, kur viņi pārzina gan mehāniku, gan šīs prasības attiecībā uz ārēju izskatu, kas bieži vien ir noteicoši iekārtu izvēlē un konkurējot ar citiem ražotājiem. Mehatronika manā skatījumā ir viena no interesantākajām studiju programmām, ko uz to brīdi var apgūt, jo tā ir ļoti visaptveroša programma, kurā sastāv no mehāniskās daļas, elektriskās un programmēšanas daļas. Tātad viens cilvēks savā studiju procesa laikā apgūst gan pamatiemaņas mehānikā, tas ir kā strādā dažādi mehānismi, kā izveidot, izvēlēties pareizus pārvadus un kā pareizi veidot dažādas konstrukcijas. Pēc tam viņš prot piemeklēt nepieciešamās elektriskās komponentes, kas būtu sensori, motori un dažādi citas elektriskās lietas. Un visbeidzot, viņš prot arī sagatavot vadības programmu, kas šo te visu iekārtu spēju kustināt. Un manuprāt, tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo mūsdienu tehnoloģiska attīstība pa lielam pieprasa to, ka tev ir jāprot kā inženierim visi šie te atzari, jo kurš tad ir tas mehānismas mūsdienās, kurš ir tikai mehānisks bez kaut kādām elektronikas komponentēm. Vasarā mums ir nepieciešams iet praksi kādā uzņēmumā, un prakses iespējas, manuprāt, ir diezgan plašas, jo gan ir iespējams izvēlēties jau kādu uzņēmumu un tad piedāvāt, apskatīt to piedāvājumu, ko uzņēmums piedāvā, un arī izvēlēties tā kā jomu, kas vairāk interesē. Gan praksēm ir noteikti uzdevumi, kas būtu nepieciešams darīt, kā piemēram konstruktoru praksa, kas ir trešajā kursā, kur ir nepieciešams izveidot tā kā rasējums jau un principā strādāt jau gandrīz kā savā specialitātē. Un arī pēdējā praksa, kur jau ir tiešām jāstrādā specialitāte, var strādāt uzņēmumā un saprast savus tā kā, darbu uzdevumus, kas būtu jāveic mehatronikim. Nu, lūk, un tur izvēloties mehatronikas studijas, jums ir iespēja apgūt visus šos te pamatu, tā teikt, pamatus, uz kuriem uzbūvēt tālāk visu savu nākotni, jo viens ir tas, ka jūs noteikti studiju procesa laikā jau pēc pirmā kursa jau sākat iet prakses arī reālos uzņēmumos, kas nozīmē, ka tās teorētiskās un jau daļai praktiskās zināšanas, ko jūs jau ieguvāt universitātē, jūs daudz padziļinātāk, principā nostipriniet vasaras laikā vai visu semestru laikā. Un bieži vien ir tā, ka mūsu studenti jau pat pēc pirmā kursa vai vēlākas pēc otrā kursa jau daļai paliek strādāt šajos uzņēmumos, kur viņi iet prakses, jo pieprasījums pēc programmas ir milzīgs, reāli milzīgs. Mums praktiski katru semestri ir vairāki zvani no dažādiem uzņēmumiem, kas aicina lūdzu, tā kā dodiet mums labākos mehatronikas studentus. Un es pilnīgi viņus saprotu, tāpēc, ka tas viens mehatroniķis ir, nosacīt kā šveicis nazis, kas prot
visas trīs lauciņas, un viņš ļoti ātri spēja atsināt dažādi rakstura problēmas. Mehatronika apvieno trīs nozeres – mehāniku, elektroniku un datortehniku. Mehatronikas inženieri nodarbināti uzņēmumos, kuros tiek veikta elektromehānisku iekārtu vadība ar integrētu elektronikas un datortehnikas lietošanu. Vēl viena studija programma ar lielu nākotnes potenciālu un pievienoto vērtību ir mašīnu un aparātu būvniecība. Studija programma mašīnu aparātu būvniecība ir programma, kuru dienas nodaļas klātienes studenti apgūst 4 gadu laikā. Savukārt ir iespēja apgūt šo programmu arī neklātienes studiju programmu. Beigās iegūt bakalaura grādu mašīnu aparātu būvniecībā un kvalifikāciju mehānikas inženieris. Un tas ir tas, kas uzņēmējiem jeb nozares uzņēmumiem tieši interesē, šī iegūtā inženiera kvalifikācija. Tas, ko šīs programmas beidzēji apgūst, varbūt no nosaukuma liekas, ka viņi mācās par tiem transporta līdzekļiem, kas pārvietojās pa ielām, jo tās mēs ikdienā visi saucam par mašīnām. Bet patiesībā mašīnas ir tās iekārtas, kuras ar savu liederīgo darbu paveic kaut kādus konkrētus uzdevumus uzņēmumos, ražošanas uzņēmumos. Arī ikdienā mājās mēs daudz lietojam veļas mašīna, trauku mazgājamā mašīna. Arī tās ir mašīnas, kuras šīs programmas beidzēji arī spētu saprast, projektēt, konstruēt. Programmā studenti apgūst tieši šīs projektēšanas prasmes tieši dažni dažādiem mehāniskām iekārtām. Lai izmācītu inženieri, viņam ir jāapgūst arī pētniecības darbs. Tāpēc, lai izstrādātu jaunas tehnoloģijas un iegūtu šo konkurētu spēju, inženieris ne tikai izmanto jau esošos standartus, bet arī rada kaut ko jaunu. Tieši tādēļ ļoti svarīgi ir, ka mēs iepazīstam tos pamatus, varbūt tam mazliet vecākām iekārtām, bet fakultātē ir ļoti laba sadarbība ar visjaunāko iekārtu piegādātājiem Latvijā. Tāpēc šeit ir mūsu bijušie absolventi, kas sadarbībā ar uzņēmumiem nodrošina apmācības procesu. Teiksim, mašīna būs detaļu izgatavošanā, tā ir mūsu CNC darbgalda laboratorija, kurā izplatītājs uzstāda šīs iekārtas mūsu laboratorijā. Un tad, kad rodas kāds pircējs, tātad šī iekārta aizceļo pie pircēja, bet mums jaunākā iekārta, kur šis pārdevējs demonstrē šīs iespējas, ir nonāk mūsu laboratorijā. Līdzīgi visjaunākās iekārtas mums ir Bosch laboratorijā. Moderna mācība vide, jaunākās tehnoloģijas, tas viss jau ir kļuvis par Rīgas Tehniskās universitātes mašīnzinību transportu un aeronautikas fakultātes standartu, ko atzinīgi novērtē studenti. Ļoti liela laba daļa no tā iegūtā ir, ka mums māca daudzas programmatūras, kuras tiek lietotas principā visās uzņēmumās, kas nodarbojas šo jomu, piemēram, kā SolidWorks, Fusion 360, kur veidot programmas šīm iekārtām. Kā arī, protams, ir arī kursi, kur māca par uzņēmējdarbību un mēģina students motivēt uz savu uzņēmumu veidošanu. Fakultātes ietvaros mums ir iespēja tuvāk iepazīt arī siltumtehnikas un siltumenerģētikas programmu. Programma sagatavo siltumenerģētikas, siltumtehnikas un siltumfizikas nozares speciālistus ar darba tirgumu atbilstošu profesionālās izglītības līmeni, kas ļauj radoši un augsti kvalitatīvi veikt inženieru pienākumus. Mūsu programmas mācību ilgums ir 4 gadi, no kuriem viens norit praksē, kur students iegūst praktiskās zināšanas, pieredzi un saņem atalgojumu par to. Mums ir liela sadarbība ar Latvijas lielākajiem enerģētikas uzņēmumiem, kā arī noslēgti sadarbības līgumu par praksi. Kā piemērs var minēt akcijas sabiedrību Rīgas siltums, Advent Latvija un Latvijas finieri. Siltumenerģētikas un siltumtehnikas speciālisti ir ļoti pieprasīti darba tirgū un ļoti bieži šie uzņēmumi piedāvā studentiem jau nopelnīt studiju laikā. Piedāvāja dažādas inženieru tehniskos aprēķinu un rasēšanu veikšanu datorprogrammās.
Manuprāt, siltuma enerģētika ir diezgan perspektīvs virziens, jo siltumu cilvēkiem vajadzēs visu mūžu. Un tagad tā kā ir problēmas ar to, ka gāzes cenas ir lielas, tāpēc tieši tagad ir plāns citus avotus izmantot, tā kā vēl stiprāk attīstīsies siltuma enerģētika un būs nepieciešams darba vietas. Izvēloties savu nākotnes profesiju, svarīgākais ir apzināties savu vietu un lomu nākotnes darba tirgū. Šodien, kad dzīvojam tehnoloģiju laikmetā, pieprasījums pēc tehniskiem prātiem turpina pieaugt. Turklāt atalgojuma līmenis ir augsts, kas neapšaubāmi apliecina arī profesijas prestižu. 2012. Gadā Vācijā definē tā saucamo ceturto industriju. Ceturta industrija nozīmē to, ka ļoti iespējams, un to arī prognozē nākotnes tirgus, automobīļi brauks paši. Šāda automobīļa jau eksistē. Un tāpēc tikai inženieri ir tie, kuri var tehniski realizēt, izvēlēties konkrētus sensorus, konkrētas uzbūves konstrukcijas un šādas veida tehnoloģijas, ja, tās nepārtraukti jāpilnveido, jāattīst. Tieši tādēļ arī mūsu uzņēmēji, lai konkurētu starptautiskā tirgu, ir ieinteresēti tieši jaunu speciālistu inženieru sagatavošanu. Uzņēmumā ir tīpaši svarīgi, ka jaunie inženieri nāk ar interesi par veicamo darbu, par procesiem, kā tas notiek, lai būtu šī interese un, protams, aizrautība to darot un arī vēlmi ieguldīt savu laiku un enerģiju šo te jautājumu risināšanā. Un vēl kas ļoti būtiski ir, kā cilvēks sadarbojas ar citiem, ja? Jo, kā jau visās jomās arī šajā, ir ļoti svarīga sadarbība ar dažādu jomu speciālistiem, jo inženieriem patīk daudz ko risināt, grāmatvežiem patīk kaut ko rēķināt, ja? Tas viss ir jāliek kopā un vienam otru jāsaprot. Neapliec savus sapņus uz rītdienu, neizvēlies arī vieglāko ceļu. Ir svarīgi apzināties, ka studiju laiks ir īss, ir būtiski ieguldīt savu laiku un potenciālu, lai nākotnē un visu savu turpmāko dzīvi būtu profesionāls speciālists, kas spēj dot savu pievienoto vērtību darba tirgū.